šobrīd mēs tiešādi esam sazvanījuši iekšlietu ministru Mārku Čīnski. Labdien, Kučīnska kungs! Labdien! Sakiet, kāda ir jaunākā informācija? Vai ir zināms, kurā virzienā iespējams šis noziedznieks ir devies, vai varbūt viņš jau ir notverts? Policija ir paplašinājusi arī meklēšanu. Šobrīd viņš ir arī, jau sazinoties par tīkliem, ir arī nacionālā meklēšana. Arī Lietuva-Igaunija ir iesaistīta. Un, protams, policija ir iesaistījusi daudz norīkojumu ekipāžu tieši, lai pārbaudītu. Tāpēc tiešām jābūt visiem saprotošiem, bet visi spēki tiek šobrīd iemest, lai notvērtu. Cik lieli ir šie policijas spēki, kas ir iesaistīti meklēšanā? Nu, redzat, viens ir no Rīgas, bet arī no apkārtas arī piesaistīt, lai gan šobrīd jau arī, jo sākotnēji bija tikai Rīga, tad šobrīd ir ģeogrāfija paplašinājusies arī plašāk. Kāpēc? Vai ir kādas indikācijas, ka viņš varētu būt jau ārā no Rīgas? Nē, vienīgais ir laiks, kas rāda teoretiskās iespējas, protams, nokļūt jau tālāk. Tieši tāpēc arī ir informētas mūsu kaimiņu valsts un arī tur tiek pastiprināt uzraudzīt transports. Kučīnska kungs, vai jūs pats esat iepazinies ar šīs iespējamās bēgšanas apstākļiem, jo šobrīd ieslodzījuma vietu pārvalde nepublisko informāciju, kā noziedznieks ir pametis cietumu? Nu, diemžēl arī man nav šādas informācijas, nevar neko komentēt. Vai ir pamats domāt, ka ieslodzījuma pārvaldē nu, ir kādas darbinieki varbūt ir palīdzējuši vai ir veiktas kādas nu, tādas sodāmas darbības? Nav man šādas informācijas. Es domāju, arī policijai šobrīd vispējams nav to jāskaidro būs pašai ieslodzījuma lietu pārvaldē. Vai jūs pieprasīsiet paskaidrojumus? Pilnīgi noteikti, ka mēs gribēsim visu zināt. Paldies jums šobrīd par šo aktuālo informāciju. Mēs noteikti sekosim līdz un iespējams vēl ar jums sazināsimies. Paldies.